paši lūdzu domājiet, iet, neiet un par ko balsot, ko svītrot, kam krustiņu likt. Tā jūs izvēle izmanto, esiet brīvi savā izvēlē. Vienīgi es varu teikt, ka var iet balsot un pēc tam nožēlot. Bet tas ir, tās ir, tā ir mazāk nožēlošana nekā neiet, jo ja neiesiet, jūs 100 punktu nožēlosiet. Ja jūs aiziesiet un nobalsosiet par pareizo listi un cilvēku, varbūt, ka jūsu nožēle būs mazāka vai arī iztiksiet bez tās.